Krievijas slepenie dienesti iespējams joprojām var iegūt sev vērtīgu informāciju, izmantojot iekartes, kas atrodas Eiropas Savienības valstīs esošajās vēstniecībās. Iepriekš pavasarī ar plašu apkopojumu par iekārtām, kas atrodas uz Krievijas vēstniecību jumtiem, nāca klajā starptautiskas pētniecisko žurnālistu tīkls WeSquare. Secinot, ka līdz šim lielākais tā saukto spiegu antenu skaits bija 17, un tās Krievija bija izvietojusi virs savas vēstniecības Beļģijā, Briselē, kur atrodas NATO un Eiropas Savienības galvenās mītnes. Tiek uzskatīts, ka no Krievijas vēstniecībās uzstādītajām iekārtām var pārtvert gan aktivitātes radioviļņos, gan datus no mobilajiem telefoniem un noklausīties telefonu sarunas. Tās ir lietas, kas, nu, kas nāk līdzi arī diplomātiskām attiecībām un izlūkdienestu interesē dažu valstu, jo īpaši interesē diplomātiskā aizsargā veikt izlūkdarbību, un tā ir zināma. Tas savukārt uzliek pienākumu uzņemošajai valstī tās attiecīgām drošības struktūrām darboties, skatīties, kādi riski. Zināms, ka NATO valstu izlūkdienesti seko izmaiņām uz Krievijas vēstniecību jumtiem, fiksē to, kas jauns tur parādās, un apmainās ar informāciju. Likt Krievijai aizvākt ne tikai diplomātus, bet arī iekārtas būtu Vīnes konvencijas pārkāpums, un to darīt nav pieņemts, pamatojoties uz principu, ka ārvalstu pārstāvniecības ir neaizskaramas. Tā dzīst ārlietu joms pārzinātāji. Un plašāk par šo tēmu atskatieties šokar Panorāmā.